Teātrinam Jūras vārti izstāžu zāles šobrīd ir vislabāk novērtētās telpas izstāžu rīkošanai. Daudz vietas, laba gaisma, skaists interjers un plaša auditorija. Izstādes teātrinam apskat tik viens, kas nopircis biļetes uz teātru vai koncertu. Pēc rekonstrukcijas teātrinam svin jau trešo sezonu. Bet jau otro gadu šajā namā tiek organizēta Ventspils mākslinieku grupas izstāde ar nosaukumu Pavasaris. Tā ir laba tradīcija ļaut ventspilniekiem apskatīt savus vietējos talantus, ne tikai no Rīgas vai ārzemēm atvestās izstādes. Apvienojot kopīgā izstādē ne tikai Ventspilī dzīvojošus māksliniekus, bet arī tos, kuri ir pārcēlušies uz dzīvi citur, bet kādu laiku gleznojuši Ventspili, rodas izstāde Pavasaris. Un tad ievas ziet, tad ābeles ziet, tad jāsteidz dabā, un tu skaties un ķer tos mirkļus un ieskicē, un pēc tam atkal mājās strādā vēl. Nu, tas ir fantastiski, ka tā mums tā daba mainās, un gada laiki mainās, un katreiz ir ko darīt. Es šobrīd piedalos trijās izstādēs Skrundā, pilsētas svētku. Ietveros ir izstāde, kurā ir 23 darbi, bibliotekā man ir 6 darbi, un šobrīd šeit ir 2 darbi. Bibliotekā un šeit ir pilnīgi jauni darbi un Skrundā daļēji. Šeit visu mākslinieks var atpazīt pēc rokraksta, bet tas konteksts ir baigi raibais, tā kā lupadeķis. Kā jums patīk šī izstāde? Vīras darbi. Ko es lai daru vīram, vīra pienākumi. Jāslavē sieva. Un jārāmē bildes. Tā kā jums ir labi, jums ir, kas viņas ierāmē? Nu, ar dievu uz pusēm. Izstādē skatām vairāk kā 10 mākslinieku jaunākie darbi – gleznas un grafikas. Plaši pārstāvēta eļļas glezniecība un mākslinieki nebaidās no lieliem formātiem. Iedvesma gleznot katram rodas savādāk. Izdarīt var daudz, ja laiku saplāno savu un neizšķieš, ja viss ir pārdomāts un jau iepriekš izdomā, ko gleznosi, kurā vietā gleznosi, uz kādu dabas stūrīti brauks vai atkal mājās. Pareiz Rita teica, ka laiku ir jāsaplāno un reizēm man liekas tas laiks tik dārgs un brīvdienās gribas kaut ko varbūt citu. Bet, ja ir pienākums, ja es zinu, ka man tuvojas kāda izstāde, man ir jādara. Ja es varu tā mazu štrihiņu, mazu darbiņu, klēpī saņēmis, parkā uz soliņu, bez nekādām darbnīcām, bez nekā. Kā rodās bilde? Kurā brīdī jums atnāk tā doma un tā ideja? Kā tas vispār ir, kamēr līdz papīra? Naginies, tas ir tāpat kā pakasīties. Izstādes veidotājai Iveta Ērkšķē ir izdevies radīt krāsainu stāstu, kas aizpilda visu otrā stāvu galeriju un kādzīgs profesionāļi šogad vietējo mākslinieku izstāde ir īpaši interesanta. Tāpēc Ventspilnieka apsver iespējas sarīkot izstādi arī Liepājā un Talsos. Gonda Pornieca, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.